komentē LMK un OKRT dod iespēju. Šonadēļ viņi mēģinās uzpirkt, vilināt, glaimot un iekārdināt, jo cīnoties par galveno lomu mūziklā, viņu uzdevums būs pārtapt par bležiem. Viņi gan domā, ka tas ir pavisam vienkārši. Vai tam piekritīs arī profesionālā un stingrā žūrija? Kurš iemantos labākā blēža slavu? Muzikālo dalībnieku ceļš uz sapņu piepildījumu turpinās. Šova OKRT skatuve otrais koncerts. Piekdien, bez 29. vakarā. Atbalsta Rinugels Plus. Piedāvā OKRT.